Gribu, varu, daru ir ingadējs sarīkojums vecumnieku novada Stelpes pagastā, kurā ikvienam ir iespēja parādīt savus talentus, izrauties no ikdienas rutīnas, kā arī novērtēt citu cilvēku sniegumu un ieguldīto darbu. Kādreiz cilvēki kautrējas, negrib nākt uzstāties, bet šī ir tā reize, kad to drīkst darīt un nav jākautrējas, jābaidās, jo mēs neko nevērtējam, punktus neliekam, ja? Savam priekam un citu priekam. Talentu pasākumam šogad pieteicās rekordliels dalībnieku skaits, kas uzstājās dziedot, dejojot, spēlējot dažādus mūzikas instrumentus vai lasot un skaitot pašsacerētu vai sev mīļu dzeju. Tāpat arī varēja aplūkot 8 mākslinieku rokdarbus un gleznojumus. Šāda veida pasākumu rīkoja tāpēc, ka es zinu, ka ir pagastā cilvēki, kuri ir ļoti talantīgi, bet viņiem nav iespēja izpausties. Un šajā pasākumā tad ir tā iespēja nākt ar saviem izšuvumiem, saviem adījumiem, dziesmu. Uz radošās skatuves varēja vērot 20 priekšnesumus. Lielākā daļa no tiem bija muzikāli, lielu un mazu mākslinieku izpildījumā. Izvēloties tādu dziesmu repertuāru, kas veltīts Raimonda Paula 80 gadu jubilejai. Gitāras spēle man sen tā kā interesē, bet no kopš mācījos Saulainā, it kā tur mācījāmies tās saucamās blatnājas dziesmiņas, tie trīs akordi, bet tā arī tas palika, un atgriežoties atpakaļ šeit Stelpē no 74. Gada, ar jūniju mēnesi pagājušā gada es sāku šeit dzīvot, un meita bija nopirkusi gitāru, ko gribēja mācīties spēlēt, bet viņai stāvēja, nu es domāju, paņemšu no viņas un sākšu kaut ko darīt. Tiem maziem puikām un meitenēm superīgi, kas viņām pa balsi, un mēģināšu noturēt tādu pašu līmeni, lai nebūtu jākrīt kaunā. Andrejs Skābuliņš ir ikgadējs sarīkojuma dalībnieks, un arī šoreiz viņš bija ieradies prezentēt savu vaļasprieku, radīt mūziku, ar ko nodarbojas jau 4 gadu garumā. Spēlēju es gandrīz vai katru dienu, kad laiks ir vismaz 2-3 stundas savam priekam, un tad arī tiek mūzika radīta, arī piekšdiskiem. Tīri tagad es esmu vairāk koncentrējies uz instrumentālu mūziku. Rokdarbniece Virgīnija Valotkiene uzskata, ka talents katram cilvēkam ir šūpulī ielikts, tāpēc to nevienam nevar atņemt. Man ir tīri rokdarbu izstāde, tamborējumi, mālā lipināšanas, tur tādi daži tagad, ko esmu iesākusi tikko tagad. Un aizvakar apguvu šitādu mākslu puķu veidošana no līnām. Tiešām gribu ļoti daudz paskatīties, ko citi darā, jo ir tāds teiciens, ja ir, tad var. Kaut jūru saujam jāiesmeļ, kaut zemes magums jāpaceļ, ja ir, tad jāvar. Un es arī vienmēr uz kaut ko jaunu tiecos, jo visu to, ko tu apgūsti, to neviens jau nevar atņemt. Stelpes pamatskolu pārstāvēja un lielus aplausus saņēma skolēnu deju grupa 4 zēnu pavadībā, kas ļāva ikvienam koncerta skatītājam pasmaidīt. Taču ar flautu spēli pārsteidza duets Lena Hebere un Anna Ketelhuta no Vācijas. Viņas ir atbraukušas uz Latviju brīvprātīgajā darbā un ir priecīgas parādīt arī savus talentus latviešu publikai. One of the other volunteers here, Anna and me, we will play something with our flutes. Viena no brīvprātīgajām Anna un es, mēs spēlēsim flautas. Tā būs melodija no filmas, kas mums ļoti patīk, un mēs izdomājam, ka varam darīt to kopā, jo mums abām patīk tāda veida mūzika. Mēs speciāli meklējam dziesmu priekš koncerta, tad mēs domājam, vai dziedāsim vai spēlēsim kaut ko uz mūsu flautām. Tad mana ideja bija spēlēt šo dziesmu. Tradicionālais sarīkojums – gribu, varu, daru – ar katru gadu pulcē arvien vairāk talentīgu cilvēku. Tas ir arī kā atspēriena punkts rīkot šo pasākumu atkal un atkal, lai visi, gan dalībnieki, gan apmeklētāji, varētu novērtēt savu līdzcilvēku sasniegumus mākslā un mūzikā.